Tagad jums nevajag sēdēt, jums ir, pat ziniet, kā ir jādarās. Četrāks jāmetās. Nu, nu kaut kā tā labāk, vai četrāks vai kā. Nu tā ierastā kā pauzā. Jā, tā. Tā ierastā kā pauzā, tas apakšā. Jā, tas beņķis ir kam domāts. Tur, teiksim, tā visai atrakcija ir lieta tāda. Es uz beņķīša nolikšu, nu, šit, teiksim, es domāju, labāk vienkāršāk būs, nevis ar šito stēķinu. Vienkārši to lielāko, nolikšu lielāko konču. Un jūs tur viens būs vienā pusē, otrs otrā pusē, ja? Man jāķer. Un jā, un es teikšu, teiksim, tur, neņem, un tur pēkšņi kaut kādā brīdī teikšu, ņem! Un kurš pirmais paņems, ja? Ja? Paņems, jā, bet tā trīs reiši. Ko viņš neņems, nolaikšu tā bozi? Alu piedāvā. Tad es viņu, kurš ātrāk paņems. Jā, tad mēs, tā trīs reiši, un kuram tu savāksies, kurš vairāk, nu, teiksim, paņems. Es jau zināms. Deli. Atnes alus pudeli. Mēs varam ar alus pudeli, Bet no konču tas tā ir labi, ka alus pudeli, tas būs labāk, ja? Tuvāk vispār plēslē, ja? Jā, kaut kā neizsapu. Uzreiz ar izdzeršanu. Un uzreiz, kurš ātrāk izdzers, ja? Nē, tad vai šāk vēl? Izdzers? Kā? Nē, uz ātru? A, ko tu neattaisīji, vaļā? Nu, viss tev rādīja attaisīt. Jā, jūs izglāzīsiet to. Nu, nē, lai viņš dzer lēnam to. Nē, tikai jau mums to konču, tas būs tā vairāk tā prīvīt. Nē, es konču, klausies, kas vinnēs, tam būs tā alus pudele. Jā, o tā. O čitā, o tas būs labāk, tur būs gudrāk. Liedeni var? Liedeni arī tas dabūs. Nē. Tā patīk sūkā. Un kuģš nosūkās, vai nu nosūkās ledeni, vai izdēr saliņu? Kāpēc sūkās man ledeni? Tas, nu, es to kaut kā redzēju, jā, vai kaut kā nodarījis. Man vienkārši mēs no vietas puses, otrs. Nē, tā ledeni ir teika maz. Pirmais paņems to konču. Šitā ir lielāko konču. Nu ko, varam kaut kā sākt to tā? Nu noliek to konču. Vienāk ir tuvā. Nu pīrākam, nu nekaut reiz. Tev būs āliņš. Ja tu vinnēsi, ja ne, tad tev sievai būs jādara alo. Aivie, Tomāns. Nu šitā jau uzreiz tu pirmā. Viņiem jau uzreiz. Nu tā jau tā bija tā atrikcija, nesanāks. Nu tā godīgi pamēģināt. Jā, visas ir. Ok. Labi. Teiksim, nu, neņem. Ņem! Neskaitās. Skaties uz konču, nevis uz aivīju. Tas nu galīgi. Nevajag uz balsu intonāciju reaģēt tā. Neņem. Mūvārdi, tev nav reāli. Viņš atrasīvēs. Nu, mēs jau varam. Tā, konču tu apēdi, jā. Nu, tu apēdi jau. Jā, tu jau apēdi. Mēs varam to doreiz izspēlēt. Mūs būs tev tagad. Alus pudeli gribi nopelnīt? Čo? Pagaidām es konču. Tā, tu visu dzīvē tā, jā. Neņem. Un jau uzreiz jau. Nu, tu jāsti. Neņem. Tu metīsies virsū? Nu jā, nu paskaties, jā. Nu, tas jau īstenībā ģimenes dzīvē jau tā tādreiz gadās, vai ne? Labi, nu skaidrīsim, ka tas ir viens vietas principus. Neišķirs. Un tagad, nu, trešā reize, nu, tagad, tad beidzot, ko? Kas tad būs, jau? Vai tu visu laiku šņābi dzēsi, aliņu arī vajag? Šnābi ar ali jau nevar. Nu, ja visi latvijas dzer varīs, tāpat kā krievs arī. Šņābi, kā saka krievs, saka, ot, ka bez piva nav iecerdzēņi, ja to už vēl pravi. Tagad, Neņem. Nu jā. Tomēr. Ko tu tik uz aivī skatās? Neņemš. Tā reikā deva. Nu klausies, tev jādara alus tagad.
balsis, kas sēžas ķīros. Un vidāši tāpukas ir manā sirdītu. Un upes rūķu pirtī mēs dejojam šeit tā. Ir osāmiski osnība šeit šajā vakarā.